Sveicināti! Kad mēs vai mūsu tuvinieki saskaramies ar urīna nesaturēšanas problēmu, rodas jautājums, kā izvēlēties īsto absorbējošo produktu. Kā mēs zināsim, ka izvēlētais produkts ir labākais? Kam jāpievērš uzmanība, izvēloties absorbējošo produktu? Sveiki! Pirmā lieta, kurai jāpievērš uzmanība, izvēloties absorbējošu līdzekli, ir mūsu aprūpējamās personas aktivitātes līmenis. Vai viņš vai viņa ir fiziski aktīvs cilvēks vai nē? Vai viņš vai viņa vismaz daļēji var izmantot tualeti vai tualetes palīga līdzekļus? Varbūt var piecelties, veikt dažus soļus un izmantot tualetes krēslu vai podu. Tāpēc mums ir atšķirīgi produkti aktīviem cilvēkiem un gulošiem pacientiem. Piemēram, kā mūsu draugam Ādamam. Jā, mūsu Ādams ir guloša pacienta manekens. Un pirmkārt, mēs viņam ieteiktu autiņbikses ar klipšiem. Nu labi, mums ir svarīga pacientu aktivitāte. Kas ir nākamais solis? Otrs ļoti svarīgs izvēles parametrs ir atbilstošas absorpcijas līmeņa izvēle. Uzsūkšanās galvenokārt ir saistīta ar to, cik daudz šķidruma pacients izdzer. Jo vairāk mēs dzeram, jo vairāk urīna izdalīsies, kas saistīts ar ikdienas elektrolītu līdzsvaru mūsu ķermenī, kuram vajag būt nullei. Līdz ar to, ja mēs daudz dzeram, būs daudz urīna, bet ja dzeram mazāk, arī urīna ir mazāk. Dienas laikā, kad mēs biežāk mainām absorbējošos produktus, mums ir nepieciešama mazākas absorpcijas produkts, bet naktī, kad mēs vēlamies, lai mūsu pacients gulētu sauss visu nakti, un mēs nevēlamies lieku reizi celties, lai nomainītu absorbējošo produktu, ir nepieciešams produkts ar lielāku absorpciju. Tieši tā, mēs vēlamies, lai pacients mierīgi gulētu un saņemtu labu aprūpi, lai nebūtu nepieciešams naktī mainīt absorbējošo produktu. Mums ir dažāda absorpcijas līmeņa produkti. Runājot par pieaugušo autiņbiksēm ar klipšiem, cik daudz absorpcijas līmeņu mums ir? Autiņbiksēm ar klipšiem mums ir pat 4 absorpcijas līmeņi. Ja paskatāmies uz iepakojumu, katra iepakojuma tabulā ir norādīti līmeņi. Vertikālās līnijas nozīmē autiņbikšu dažādus absorpcijas līmeņus, par kuriem mēs šobrīd runājam. Supersenī, Supersenī plus, Supersenī trio un Supersenī quattro, kur katrs absorpcijas līmenis ir atzīmēts ar atšķirīgu krāsu. Piemēram, augstākais absorpcijas līmenis quattro ir norādīts purpursarkanā krāsā. Atkarībā no tā, kāds absorpcijas līmenis mums nepieciešams, mēs varam izvēlēties no šiem 4 - Supersenī, Supersenī plus, Supersenī trio un Supersenī quattro. Labi, ko vēl vajag zināt? Galvenokārt mēs vēlamies, lai nebūtu urīna noplūdes, tāpēc produktam būtu labi jāpieguļ ķermenim, tāpat kā manām biksēm. Protams, autiņbikses ir pareizi jānostiprina, jo, ja tās ir pārāk lielas vai nenostiprinātas ar klipšiem, var rasties urīna noplūde aizmugurē vai priekšpusē. Nākamā lieta ir izmērs, un vislabāk to ir noteikti izmantojot parastos izmērus. Mēs nomērām pacientu gurnu un vidukļa apkārtmēru, tad piemeklējam pareizo izmēru. Un atkal jūs atradīsiet šo informāciju tabulā uz katra iepakojuma. Piemēram, šajā gadījumā mums ir nepieciešams vidējais izmērs, un tas ir no 75 līdz 110 cm. Vislabāk šajā diapazonā ietilps 2 izmēri, bet dažās situācijās var būt tikai 1 izmērs, un tad mēs apskatām lielāku diapazonu, lai noteiktu, kurš no šī diapazona izmēriem ir vairāk piemērots šim konkrētajam apkārtmēram. Labi, tātad mums ir svarīga pacienta aktivitāte. Mums ir absorpcijas spēja un izmērs. Kas vēl ir svarīgi? Kam mums vajadzētu vēl pievērst uzmanību? Kas liecinātu par produkta augsto kvalitāti? Ja mēs veiksmīgi izvēlamies produktu, ņemot vērā šīs 3 lietas, tad tagad ir vērts pievērst uzmanību tam, kādas kvalitatīvās īpašības ir senī autiņbiksēm un kādu komfortu sniedz šī produkta lietošana. Mūsu produktiem ir raksturīga gaisa caurlaidība, un es gribētu kaut ko par to pastāstīt. To apzīmē ar vārdu gaiss vai gaisa caurlaidība. Un tagad, lai precizētu, es gribētu ieteikt sākt ar nelielu testu. Man ir sagatavoti 2 cimdi. Tas nozīmē, ka es varēšu pārliecināties, kā tas darbojas. Tieši tā, viens cimds ir izgatavots no šī gaisa caurlaidīgā slāņa, kuram ir mikropors, kas ļauj sviedriem un liekajam siltumam iztvaikot ārā. Un šeit man ir parastais plasmasas cimds.
Jums mājās nav šādu cimdu, taču varat izmantot, piemēram, plastmasas maisiņu, lai pārbaudītu, kā jūtas cilvēks, kurš lieto gaisa necaurlaidīgus produktus. Jā, gaisa caurlaidība palīdz uzturēt pareizu ķermeņa temperatūru. Ikdienā mēs svīstam, lai saglabātu ķermeņa temperatūru 36,6 grādi. Izmantojot šādus plastmasas izstrādājumus, var izraisīt ķermeņa pārkaršanu un nobrāzumus. Protams, jāpatur prātā, ka pacients lieto šādu produktu 24 stundas diennaktī un 7 dienas nedēļā. Tādēļ īpaši svarīga ir pareiza termoregulācija un pareiza ādas kopšana. Kas vēl ir jāzina par šiem produktiem? Es gribētu, lai jūs paskatītos uz to, ko es turu rokā. Tā ir īpaši sausā sistēma. Tas ir sistēma papildu sausumam. Šī ir īpaša izplatības sistēma, kas palīdz maksimāli izmantot produkta absorbējošo daļu. Protams, tā atrodas produkta iekšpusē. Atcerēsimies, ka sievietēm urīna izvada kanāls beidzas vairāk vai mazāk šajā absorbējošā daļā. Savukārt vīriešiem tas ir atkarīgs no dzimumlocekļa stāvokļa, bet viss urīns vienmēr izdalās vienā punktā. Tas nozīmē, ja jums nav šādas urīna papildu izplatības sistēmas, pastāv risks, ka šķidrums paliks vienā vietā un ļoti drīz parādīsies mitruma sajūta, kas liks mainīt produktu. Tieši tā, mitruma indikators ir funkcija, kas saistīta ar atbilstošu šķidruma sadali. Lūdzu, paskatieties. Jūs varat redzēt divas dzeltenas svītras, kas ir visā absorbējošā produkta garumā. Man šeit ir sagatavotas autiņbikses, un lūdzu paskatieties, mums ir dzeltenas svītras visā garumā. Un tagad, pateicoties IDS sistēmai, mitrums tiks labi sadalīts, kā arī jūs zināsiet, kad produktu nepieciešams nomainīt. Bet kā šīs svītras mums to norāda? Lūk, kā tas darbojas. Es bieži pievēršu uzmanību faktam, ka autiņbikses urīna nesaturēšanas gadījumā ir vienreiz lietojamas. Tas ir, ja tās ir netīras, tās ir jāmaina un vienkārši jāizmet. Tomēr tas neatiecas uz vienu urīna nesaturēšanas gadījumu. Tātad jūs sakāt, ka ar vienām autiņbiksītēm pietiks vienai urīna nesaturēšanas reizei, otrai? Pietiks arī 3. un 4. reizei. Viss atkarīgs no tā, cik daudz urīna tajā laikā izdalīsies. Piemēram, ja autiņbikšu mitruma indikators ir izplūdis tikai aptuveni 3 līdz 4 pirkstu garumā, nav vajadzības tās mainīt. Izņēmums ir fekāliju nesaturēšana, kad, protams, nekavējoties jāmaina autiņbikses, bet urīna nesaturēšanas gadījumā mēs varam pagaidīt, līdz šis mitruma indikators izplūst līdz aptuveni 80%. No vienas puses šis risinājums ir ļoti ekonomisks, jo mēs nomainām produktu tikai tad, kad tas ir nepieciešams, un tas ir arī ekoloģisks risinājums, jo mazāk produktu mēs izmantojam, jo labāk apkārtējai videi. Tieši tā. Pjotr, es labprāt novilktu šos cimdus, īpaši zilo. Mana roka ļoti svīst. Vai drīkstu pārbaudīt? Tā tiešām ir sasvīdusi. Un otra noteikti ir sausāka. Atšķirība tiešām ir manāma, un no šī brīža es izvēlos produktus, kas ir gaisa caurlaidīgi. Labi, apkoposim teikto. Pieaugušo autiņbikses ar klipšiem ir ideāls risinājums gulošiem pacientiem ar urīna nesaturēšanu. Senie produkti ir pilnībā pārklāti ar gaisa caurlaidīgu slāni, tādēļ āda netiek bojāta un mitrums tiek novadīts no ādas ārpus absorbējošā produkta. Turklāt senie izstrādājumiem ir īpašs IDS sadales slānis, kas lieliski sadalīs mitrumu pa visu produkta virsmu. Pateicoties tam, mēs maksimāli izmantojam absorbējošās īpašības, par kurām samaksājām. Vēl papildus produktam ir mitruma indikators, kas norāda uz nepieciešamību mainīt produktu. Tas ir ideāls risinājums gan pacientam, jo mēs mainām produktu tieši tad, kad tas ir nepieciešams, gan aprūpētājam, jo produkts netiek mainīts pārāk bieži un, protams, arī nepārāk reti. Supersenie produkti ir pieejami pilnā izmēru diapazonā no XS līdz XXL. Pieejami 4 absorpcijas līmeņi – Supersenie, Supersenie Plus, Supersenie Trio un Supersenie Quattro. Pateicoties tam, neatkarīgi no urīna nesaturēšanas intensitātes, izmēra, mēs varam atrast piemērotāko produktu. Senie produkti ir plaši pieejami. Tie ir pieejami aptiekās, medicīnas veikalos un interneta veikalā. Labi, kas vēl ir ļoti īpašs senie produktos? Kāpēc mums vajadzētu izvēlēties šos produktus? Produktam jābūt ērtam mūsu pacientiem. Mēs runājam par ādas komfortu un gaisa caurlaidību, taču arī elastīgais elements ir ļoti svarīgs. Lūdzu, paskatieties. Šeit mums ir īpaša velcro sistēma elastīgiem lentes stiprinājumiem. Mums ir īpaša velcro elastības sistēma, kas nodrošina, lai šis produkts būtu lieliski piemērots. Velcro sistēma nodrošina optimālu piekļaušanos
izplēšanos ķermenim un samazina urīna noplūdes riskus. Patiešām šīs elastīgās kombinētās lentes stiepjas ļoti labi, bet tās joprojām paliek savā vietā. Tieši tā, priekšējā daļā mums ir elastīga josta, kas labi nostiprina autiņbikses un ir ļoti ērta pacientam. Un tagad es pagriezīšu mūsu pacientu uz muguras, lai parādītu, ka aizmugurē arī ir šāds elastīgs elements, kas nodrošina aizsardzību pret urīna noplūdēm muguras daļā. Tātad no vienas puses autiņbikses lieliski pielāgojas ķermenim, pat mainot stāvokli, un no otras puses tas lieliski pasargā jūs no jebkādas noplūdes. Tieši tā. Vai šie ir visi elastīgie elementi? Papildu elastīgie elementi ir autiņbikšu iekšpusē un ap kāju aprocēm, kas ir redzams arī uz šī iepakojuma. Bet pirms runāt par šīm krokām, es vēlētos atgriezties pie Flexi 360 grādu sistēmas, ko es jau aprakstīju. Šeit uz iepakojuma aizmugurē tā ir ļoti labi izskaidrota. Varat to vēlreiz apskatīt mājās un saprast, kā tā darbojas. Runājot par šīm sānu krokām, uz autiņbiksēm atvērtā veidā ir redzams, ka tās ir plakanas un praktiski nevar redzēt, bet ja produkts ir uzvilkts pacientam, lūdzu paskatieties, tās lieliski aizsargā pret urīna noplūdēm šajā daļā starp kājām, un tās ir salocītas ārpusē. Tātad iedomājieties pacienta ķermeni. Produkts labi piestiprinās šeit un pēc tam tikpat labi daļā starp kājām, un šie kritiskie punkti, kurus sānu noplūde var rasties pirms šķidruma uzsūkšanās, tie faktiski efektīvi aizsargā pret noplūdēm. Tas nozīmē, ka tie lieliski atbilst anatomijai un novērš jebkādu sānu noplūdi. Saskaroties ar urīna nesaturēšanas problēmu, nepatīkama urīna smaka kļūst par lielu problēmu. Kā tikt galā ar šo nepatīkamo smaku? Vai produkti satur kādu elementu, kas novērš šo smaku? Šeit tas ir pulveris. Cukurs? Nē, tas nav cukurs, bet ir ļoti līdzīgs cukuram. Tas ir superabsorbents, ļoti svarīgs produkta konstrukcijas elements, jo tas pārvēršas želejā un rada pacientam sausuma sajūtu. Tas ir ārkārtīgi absorbējošs, ja? Tas ārkārtīgi labi absorbē ne tikai šķidrumu, mitrumu, bet arī nepatīkamo urīna smaku. Stop smakai funkcija nozīmē, ka amoniaka smarža, kas var būt dzīvoklī vai sabiedriskā vietā, ja cilvēks ir aktīvs un staigā, tiek neutralizēta, bloķēta, un pateicoties tam, mums ir šī svaiguma sajūta. Tas ir ļoti svarīgi cilvēkiem, kuri cieš no urīna nesaturēšanas, bet vienlīdz svarīgi arī cilvēkiem, kas dzīvo vai pavada laiku kopā ar viņiem. Jūs lietosiet šos produktus 24 stundas diennaktī, 7 dienas nedēļā. Kā ir ar ādas aizsardzību? Tieši tā, gaisa caurlaidība nodrošina ādas aizsardzību. Kā jau mēs teicām pašā sākumā, papildus nepieciešami elastīgi elementi, bet tos nevar izgatavot no lateksa. Lateks, kā dabisks organisks materiāls, ir viens no lielākajiem alergēniem. Tomēr visi elastīgie tā sauktie mākslīgās izcelsmes elementi no elastomēru grupas pasargā mūsu ādu pret jebkādām alerģiskām reakcijām. Tātad gan šīs daļas elastīgie elementi, gan krokas, kurām arī ir šis elastīgais elements, vai pat josta, neviens no šiem elementiem nav izgatavots no lateksa, kas nozīmē, ka mēs patiešām nodrošinām augstu lietošanas drošību. Labi, apkoposim teikto. Šodien mēs runājam par supersenī absorbējošiem līdzekļiem. Šie produkti ir paredzēti gulošiem pacientiem. Pateicoties pilnīgai gaisa caurlaidībai, tie nodrošina perfektu ādas aizsardzību. Turklāt lateksa elementu neesamība nozīmē, ka jums nav jāuztraucas par to, vai personai, kuru jūs aprūpējat, ir alerģija pret lateksu. Ik viens var droši lietot šos produktus. Šiem produktiem ir īpašs IDS mitruma sadales slānis, kas lieliski sadalīs mitrumu pa visu izstrādājuma virsmu. Pateicoties tam, mēs izmantojam absorbējamību, par kuru samaksājām. Vēl papildus produktam ir mitruma indikators, kas norāda uz nepieciešamību mainīt produktu. Tas ir ideāls risinājums gan pacientam, jo mēs mainām produktu tieši tad, kad tas ir nepieciešams, gan aprūpētājam, jo produkts netiek mainīts pārāk bieži un, protams, arī ne pārāk reti. Supersenī produkti ir pieejami pilnā izmēru diapazonā, no XS līdz XXL, pieejami 4 absorpcijas līmeņos – Supersenī, Supersenī Plus, Supersenī Trio un Supersenī Quattro. Pateicoties tam, neatkarīgi no urīna nesaturēšanas pakāpes, izmēra, mēs varam atrast piemērotāko produktu. Šie produkti ir plaši pieejami. Tie ir pieejami aptiekās, medicīnas veikalos un interneta veikalā.
Šodien mēs esam pārbaudījuši senī produktu kvalitāti. Mēs parādījām, kādiem elementiem jāpievērš uzmanība. Kad mēs esam personīgi pārbaudījuši, vēlamies mudināt arī jūs praktiski pārbaudīt senī piedāvāto aizsardzību. Mēs to pārbaudām katru dienu. To apstiprina arī dermatoloģisko testu rezultāti. Ticēsim senī piedāvātajai pārbaudītajai aizsardzībai. Uz tikšanos!